Vakar ceturtdienā, 5. jūlijā, piedāvājam jums Kurzemes televīzijas sagatavoto pārraidi skats no Ventspils. Studijā būšu es, Zane Rutule. No šodien stājušies spēkā grozījumi Latvijas administratīvo pārkāpumu kodeksā, kuri paredz bargākus sodus par vairākiem būtiskiem ceļu satiksmes pārkāpumiem, viens no tiem – mobilā telefona un viedierīču lietošana atrodoties pie transporta līdzekļu vadīšanas. Statistika liecina, ka šogad 6 mēnešos par šo pārkāpumu policija sastādījusi 1744 administratīvā pārkāpuma protokols. Agrāk par šādu pārkāpumu tika izteikts tikai brīdinājums vai naudas sots līdz 15 eiro, tad šobrīd jaunie noteikumi paredz, ka soda apmērs var tik piemērots no 25 līdz 100 eiro. Jāpiebilst gan, ka tas neattiecas uz brīvroku sistēmas izmantošanu. Par nepiesprādzēšanos ar drošības jostu, kā arī par tādu pasažieru vešanu, kurš nav piesprādzējies, šogad likumsargi sastādījuši 8826 administratīvo pārkāpumu protokols. Arī par šo pārkāpumu līdz šim tika izteikts vainu brīdinājums vai naudas sots līdz 30 eiro. No šodienas par šādu pārkāpumu tiks izteikts brīdinājums vai piemērots naudas sots no 30 līdz 70 eiro. Tādu pat sodu piemērots motociklu, triciklu, kvadraciklu un mopēdu vadītājiem par aizsargķiveres nelietošanu vai pasažieru vešanu, kuram galvā nav aizsargķiveres. Administratīvais sots pienāksies arī vadītājiem par agresīvu braukšanas izpausmēm, apzinātas sānslīdes radīšana, braukšana ar mopēdu vai motociklu uz viena riteņu vai ar triciklu kvadraciklu uz aizmugurējiem riteņiem, uz ceļiem vai citās vietās, kur iespējama satiksme. Par to tagad būs piemērojams sots no 70 līdz 280 eiro. Tāpat sodīs par apzināti strauju bremzēšanu, ja tā nebūs nepieciešama ceļu satiksmes drošībai. Sporta un paraugu demonstrējumu pasākumu laikā varēs noteikt izņēmumus. Tāpat ar šodien stājas spēkā izmaiņas sodos par bērnu pārvadāšanai paredzēto drošības līdzekļu lietošanas noteikumu pārkāpšanu, par brīdinājumu signālu došanas kārtības noteikumu pārkāpšanu, kā arī drošas distances vai intervālu neievērošanu. Pašvaldības uzņēmums Ventspils siltums pagājušajā nedēļā parakstīja līgumu ar Centrālo finanšu un līgumu aģentūru par kohēzijas fonda finansējumu piešķiršanu un investīciju projektu īstenošanai, kas paredz jaunu siltumtīklu būvniecību Ventspilī. Līgums tika parakstīts, lai uzlabotu siltumpiegādes efektivitāti Ventspilī un nodrošinātu iedzīvotājiem centralizētās siltumpiegādes pakalpojumu pieejamību. Ventspilī tiks izbūvēti 11 jaunus siltumtīklu posmi, kā rezultātā Brīvības ielas 38 katlu māju zonā būs iespēja pieslēgt 19 jaunus patērētājus. Lai šo projektu realizētu, tika piesaistīts Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansējums. Projekta ietvaros paredzēts, ka tiks izbūvēti jauni siltumtīkli 2,8 km garumā. Tie tiks izbūvēti vairākos ielu posmos no Rīgas ielas līdz teātrinamam Jūras vārti Krišjāna Valdemāra ielā, Lāčplēša ielā 1, Rūpniecības ielā 1 un Rūpniecības ielā 2, Ūdens ielā 6, Kuldīgas ielā 13, Strazdu ielā 5, Ganību ielā 30 un Ganību ielā 32. Sarkanmuiža dambī 28, kā arī Vasarnīca ielā 9, 14 un 20, Līvu ielā 2. Projekts paredz arī siltumtīklu maģistrāles izbūvi no Vidumupītes pieslēguma līdz Lāčplēša ielas pieslēgumam. Kopējās projekta izmaksas sastāv no vairāk nekā 1 miljonu eiro, kur kohēzijas fonda līdzfinansējums ir 40% apmērā. Projekta darbības īstenošanas laiks pēc līguma noslēgšanas ar Centrālo finanšu un līguma aģentūru ir 24 mēneši. Nesen Ventspils muzeja lepnuma mazbānīti piemeklēja nelaime. Publiskajā vidē izskanēja virkne spekulāciju par notikušo, kur patiesa informācija mijās ar izdomājumiem, tāpēc Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa tikās ar muzeja direktori, lai noskaidrotu, kas tad īsti notika. Es gribētu teikt liela brēka un maza vilna, jo negadījums patiešām notika. Sestdienas pēcpusdienā Kalna stacijā notika negadījums,
kura rezultātā cieta divi vagoni pasažieru. Par laimi necieta neviens turists, jo apkalpojošais personāls bija izpildījis visus rīkojumus un darījis tā, kā tas jādara pēc priekšrakstiem. Tātad vagonos neatradās neviens apmeklētājs tajā brīdī, kad lokomotīva veicot apgriešanās manevru. Veicot apgriešanās manevru, nenofiksējās pārmijas un sliedes nepagriezās. Līdz ar to vilciens turpināja kustību, ietriecoties vagonos. Protams, kļūmi novēršot mazbānīšu reisi, pārvadājot pasažierus, tika pārtraukti. Lokomotīva ir ļoti smaga, apmēram 15 tonnas svar, un jūs saprotiet, ka kaut vai tur arī bija tas braucamais gabals, bija kādi 5 metri, lokomotīva bija uzņēmusi ātrumu, un viņa vairs nevarēja tik ātri nobremzēt. Un ar šo te triecienu divi vagoni tika nostumti no sliedēm. Līdz ar to šajā brīdī vilciena satiksme tika apturēta. Mēs veicām visu nepieciešamās darbības, lai vagoniņus uzcelt atpakaļ uz sliedēm. Tuvlīt mēs tikām izsaukuši apkalpojošo firmu, kas sniedz pakalpojumus. Visi bojājumi tika novērsti svētdien pirmdienas laikā. Salīdzinot ar lokomotīvi, mazbānīšu vagoni ir ļoti viegli, un to uzcelšana uz sliedēm nesagādā grūtības. Nojaut vai, ka lokomotīva atkal velk pasažieru vagonus, izklēdējot gan ventspilniekus, gan pilsētas viesus. Pilnībā pabeigti Ventspils pašvaldības līdzfinansētie iekšpagalma brauktuves pārbūves būvdarbi Paula Stradiņa ielā 4. Iepriekšējais segums tika būvēts aptuveni 70. Gados un kalpojas gandrīz 50 gadu garumā. Pārvents iedzīvotājiem nu ir par vienu sakoptu un skaistu pagalmu vairāk. Tas ir kārtējais projekts, es saku kārtējais, tāpēc, ka tādi jau mums ir kopā kādi 30 projekti, kur līdzfinansē arī māju iedzīvotāji. Tas ir tas atbalsta programma privatizēto māju pagalmu labiekārtošanai. Un šai gadā tas ir tas pirmāks lielāks projekts, jo tur kopsumma bija tur ap 30 tūkstošiem bija un apmēram pusi maksā pašvaldība, pusi apmēram iedzīvotāji maksā. Labiekārtošanas būvdarbu laikā veikta pagalma brauktuves pārbūve, sakārtotas ēkas ieju zonas, ieklātas betona, bruģakmens segums, autostāvlaukuma zonā un stāvvietu kabatās ieklātas šķembu segums, kā arī veikta teritorijas apzaļumošana. Faktiski, ja tagad jo tu paskaties, tu esi to sižet, kā tas izstrāsta, es domāju, ka ir vērts padomāt arī citām daudzdzīvokļu mājām un tomēr izmantot pašvaldības atbalstu un kopīgi sakārtot ieejas mēzgles brauktuves ietves. Projektā iespēja piedalīties ik vienam privātam daudzdzīvokļu mājā dzīvojošam ventspilniekam un saņemt arī pašvaldības finansiālo atbalstu. Ir vajadzīga vairāk kā puse apstiprinājuma no mājas iedzīvotājiem, ka projektā vēlas iesaistīties. Šobrīd Ventspils doma ir apstiprinājusi vēl vienu šādu veidu projektu Saules ielā 114. Sīkāka informācija par iespējām pretendēt un saņemt pašvaldības līdzfinansējumu daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas pagalma labiekārtošanai pieejama, sazinoties ar pašvaldības komunālā pārvaldi pa tālruni 636-20954. Olimpiskais centrs Ventspils pagājušajā gadā atzīmē 20 gadus. Sporta bāzē regulāri tiek rīkots dažādi mēroga sacensības, gan starptautiskas, gan reģionālas. Ik brīdi tiek attīstītas bāzes infrastruktūra. Par šobrīd notiekušajiem projektiem un jauninājumiem nākamajā materiālā. Olimpiskais centrs Ventspils ir viens no lielākajiem un modernākajiem sporta kompleksiem Latvijā, kas nodarbojas ar olimpiskās kustības popularizēšanu, augstu profesionālā sporta sasniegumu un masu sporta attīstības veicināšanu. 20 gadi kopš mēs atzīmējām šo olimpisko centru ar to, ka tika uzbūvēta aizmugurē redzamā basketbola hale, kurai tad arī ir tās atklāšana, ir, mēs uzskatām par to, par to olimpiskā centra. Pirmsākumiem. Olimpiskais centrs, protams, šo gadu laikā ir daudz attīstījies un daudz jaunu un citu objektu ir uzbūvēti, bet, protams, katru gadu mēs arī investējam ļoti liels naudas līdzekļus esošo bāžu gan uzturēšanā, gan arī jaunu izveidošanā. Lielās investīcijas, kas tiek veikta sporta bāzē, ir ar Ventspils domas un valsts finansējuma atbalstu. Šobrīd viens no lielākajiem projektiem ir tenisa korta pārbūve. Tenisa korti tiek eksploatēti jau no 2002. Gada un daļa seguma dabīgā sēšanās rezultāta, neenergoefektīva apgaismojuma izmantošanas un nokalpojuša aprīkojuma tika nolēmts, ka korti ir jāatjauno. Pirmkārt tiks demontēts visi esošie slāņi 80 cm dziļumā, kas atrodas šajā sporta laukumā. Tad pa slāņiem tiks viss atbūvēts atpakaļ, beigsies ar sporta segumu,
apgaismojumu un tribīnēm. Jaunais segums būs arī mīkstāks, tādējādi domājot par bērniem. Viņam būs apakšējais gumijas amortizējušās lānas un tad septiņas akrila kārtas, kas nodrošinās teiksim, to cietību šiem segumam, kas saucās hard tenisa segums. Tenisa korts pēc pārbūves būs paplašināts, izbūvējot nepieciešamās drošības zonas un būs atbilstošs starptautiskām prasībām. Līdz ar to tas pavers iespēju Ventspilī rīkot daudz nopietnākas starptautiska līmeņa sacensības. Infrastruktūras uzlabošanai un domājot par sportistu ērtībām, šogad tika mainīts segums atsildīšanās celiņam. Gumijas segums nomainīts uz dabīgā zāliena segumu. Šī atsildīšanās zona, tas ir kā spā sportistu pēdām, jo iedomājieties, sportists ir visu dienu ciešos apavos, noskrējis, notrenējies, pēdas ir piepampuši, pietūkuši un tādējādi uz šādas zonas. Tas ir īsti spā pēdām, kad spēj pēdas atslābināties, sportists spēj atslābināties, sagatavoties nākamajiem treniņu procesiem un, teiksim, mierīgi pavadīt pēc treniņu procesu. Paklai zāliens ir audzēts tepat Latvijā. Tā ir viena no šobrīd modernākajām metodēm. Atsildīšanās zona atrodas starp skrejceļu un žogu, blakus dabīgā zāliena futbola laukumam, tāpēc arī kopšanas darbi ir vienādi. Kopšana principā neatšķirsies nekā no futbola laukuma kopšanas, dabīgā zālē laukuma kopšanas. Tas būs tas pats tāda paša līmeņa zālais, kurš tiks arī, teiksim, pavasarī ecēts, kurš tiks regulāri pļauts, kurš tiks regulāri laistīts, tiks regulāri viņa barības vielas dots viņam, un ir jau paredzēti kaut kādi lielāki darbi, kaut kādas dziļirdināšanas, varbūt kaut kādas smilšošanas arī sezonas laikā. Šī projekta kopējās izmaksas ir 4483 eiro. Gan tenisa korta izbūve, gan atsildīšanās zonas pārveide tiek realizēta ar Latvijas Republikas Izglītības un zinātnes ministrijas finansējumu, valsts nozīmes sporta attīstības projektu īstenošanai Olimpiskā centra Ventspils attīstībai 2018. Gadā. Sporta bāzes uzlabošanas infrastruktūra ir svarīga, jo Ventspilī treniņu nometnēs ierodas augstas klases sportisti gan no Latvijas, gan ārpus tās. Mums ir ļoti liels noslogojums. Mēs pagājušā gadā mūsu bāzēs, Olimpiskā centrā bāzēs kopā tika sniegt vairāk kā miljonus smags apmeklējumu bija reģistrēti. Olimpiskā centra plāno šogad ietilpst, iegādāties arī jaunu tablo futbola laukumam. Rudenī ledus halē būs jauna ledus mašīna, arī atlētikas zālē, kur atrodas basketbola halē, tiks veikta rekonstrukcija. Plāni ir lieli un infrastruktūras ulabošana tiek veikta, lai sportistiem treniņi tiktu aizvadīti pēc iespējas labākā vidē. Divi Ventspils kolektīvi pārstāvēja pilsētu finālā konkursā Dziesmu kari. Kategorijā sieviešu kori pirmo vietu dalīja Ventspils koris Venda un Latvijas Universitātes koris Balta. Jaukto koru kategorijā godalgoto trešo vietu ieņēma Ventspils kamer koris, ko dalīja ar Latvijas Universitātes jaukto kori Juventus. Finālā kora priekšnesums vērtēja starptautiska žūrī, kurā bija iekļauti latviešu, lietuviešu un somu diriģenti un komponisti. Šis notikums kļuva par atklāšanas pasākumu 26. Vispārējiem dziedāšanas un 16. Dejošanas svētkiem, kuri pieskandinās Rīgu līdz 8. jūlijam. Dalību tajā ir pieteikuši 27 Ventspils kolektīvi, un visi piedalījās arī svētku gājienā, kurš notika pagājušajā svētdienā. No Ventspils vispārējos dziesmu un deju svētkos piedalās 7 kori, pūtēju orķestris, 3 lietišķās mākslas studijas, 4 nacionālie kolektīvi, 3 folkloras kolektīvi, 6 deju kolektīvi, 2 vokālie ansambļi un Ventspils teātris. Kopumā 573 dalībnieki. Šogad jau trešo reizi Ventspilī ieradās neparasta ekspedīcijas grupa Dvēseles Bura. Vairāk cilvēki veica ceļojumu apkārt pasaulē ar okeānu katamarānu un invalīdu līdzdalību. Projekts izveidots ar konkrētu mērķi – attīstīt starptautisko, inkluzīvo savstarpējo mijiedarbību. Par projektu dalībnieku viesošanos Ventspilī plašāk nākamajā materiālā. Projekta Dvēseles Buras aktīvisti organizēja pasākumu arī Ventspils centrā. Katrs garāmgājējs varēja doties ceļojumā starp pasaulēm, pamēģināt staigāt ar aizsietām acīm neredzīga cilvēka pavadībā. Ar Oļegu kopā, protams, nav bail, bet sajūtas mainās ar katru sekundi.
Orientācija zūd, zeme pazūd zem kājām. Kā pierāda prakse, veikt šādu aklo pastaigu nebūtu nav vienkārši. Pavaras cits skatījums uz problēmām, kuras vairs nešķiet aktuālas. Cilvēks pusgadu var staigāt laimīgs, kā apgalvo Oļegs. Ļuģi s invalidnosti demonstrīrūt biācijā s interesnīgi, silnīgi staronu. Cilvēki ar invaliditāti demonstrēja sevi no stiprās, interesantās puses. Cenšas būt noderīgi, būt interesanti citām sociālajām grupām. Pilnīga visu iespēju un talantu iesaistīšana. Cilvēkam ar invaliditāti, pateicoties ierobežojumiem, parādās citas, īpašas spējas. Es līdz 19 gadiem redzēju, bet vēlāk man uzlabojās atmiņa, arī telpas izjūta, iztēle un fantāzija. Kad sāku pa pilsētu pārvietoties ar spieķi, man attīstījās unikāla uzticība pasaulē un cilvēkiem. Johannes no Zviedrijas mācījis iet jūrnieku mezglus. Viņš ir pieredzis strādāt ar cilvēkiem, kuriem ir ierobežotas iespējas, jo strādājis arī par mājturības skolotāju ar šādiem bērniem. Jau otro gadu dvēseles burās piedalās Svetlana, kurai šis projekts ir interesants arī no zinātniskā viedokļa. Iemācījos, ka ļoti daudz, kas ir iespējams, ja tikai tu pats to gribi. Daudz, kas no tā, ko mēs domājam, mums traucē. Priekš manis vērtīgi ir atziņa, ka visi cilvēki, redzīgie, neredzīgie, visi viens otram palīdz. Mēs esam komanda, lai gan cilvēki mainās, katrs atrod savu vietu, atrod, kā būtu noderīgam. Tatjana pirmo reizi devās ceļojumā zem dvēseles burām. Taisnību sakot, viņai nācās gatavoties vairākus mēnešus, lai vieglāk pārciestu jūras viļņu šūpošanos. Ja pasmotrīla treniņrovki kosmonautov. Paskatījos kosmonautu treniņus, izvēlējos vienu no tiem, kurā tiek trenēts tieši vestibulārais aparāts, un gatavojos trenējos. Pirmo dienu gan šūpoja, par daudz, bija vētra, bet sapratu, ka organismam vajadzēja adaptēties. Trio Intuīcija Plus ar savu uzstāšanos radīja īpašu atmosfēru. Kolektīvā ir divi neredzīgi un viens vairedzīgs mūziķis. Trio piedalās dažādos koncertos, kā arī strādā kā ielu muzikanti, kas ir papildus ienākuma avots. Daži domā, ka izliekamies, ka tā ir ubagošana. Cik var izlikties, ka esat akli? Jau kuro gadu izliekaties? Es kādam teicu, ziniet, esmu jums pateicīgs, tad jau mēs patiešām esam realitāti. Ja varat mūs pieņemt kā redzīgs cilvēks, tas ir ļoti labi. Redziet, mēs vienmēr ģērbjamies skaistā apģērbā. Mamma man saka, neliec rotas, tev neko neiedos, bet es tieši otrādi uzlikšu to labāko. Pēc visošanās Ventspilī projekta dalībnieki devās uz Liepāju un Rīgu, kur arī notiks līdzīgi pasākumi. Tieši šādi pasākumi atbild uz jautājumu, kuru es jums tagad uzdošu, kāpēc mums sabiedrībā ir vajadzīgi invalīdi. Tieši caur šādiem pasākumiem arī jūs apzināties savas īpašās spējas un talantus. Pagājušajā nedēļā Ventspilī tradicionāli norisinājās Baltkrievu kultūras dienas no Līgo līdz Kupalai. Ventspils Dzirnavu laukumā kopā pulcējās gan dejotāji, gan dziedātāji, gan lietišķās mākslas studijas. Arī Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa devās ielūkoties svētku norisē. Ventspilī aizvadītas Baltkrievu kultūras dienas. Slāvu svētkus Ivana Kupalas dienu viesi no Baltkrievijas atzīmēja kopā ar ventspilniekiem. Lai gan svētku norises laikā nevaldīja vasarīga tvēce, tie izdevās krāšņi. Mūsu pilsētā viesojās vairāki mākslinieciskie kolektīvi un tautas amatu meistari, kas ventspilniekus iepazīstināja ar Baltkrievu kultūru un tradīcijām. Dzirnavu laukumā tika rīkots tirdziņš, kurā plašā klāstā tika piedāvāti keramikas izstrādājumi, ādas darinājumi, pinumi no salmiem, rokdarbi, kas darināti pēc tautas tradicionālajām metodēm. Tomēr galvenais, ka visi šie izstrādājumi sevīgi labāja Baltkrievu amatu meistaru mīlestību. Mans profils ir radīšana, arī tamborēšana, specializējos dažādās tehnikās, no sīkām detaļām, smalkajām mežģīnēm, arī pērļoju, līdz pat lieliem darbiem. Es to esmu mantojis no mātes un vecmātes, arī savus bērnus mācu. Daži darbi, kuri ir šeit, izpildīt savu dabīgā tehnikā, no balts ādas un pēc tam krāsoti.
Īpašas skatītāju simpātijas izpelnījās deju ansamblis, kura dalībnieki uzstājās košos apģērbos. Katra deja bija veidota kā neliela izrāde. Kolektīvs specializējas dejojot, ne tikai folkloras dejas. Tā ir bērnu horeogrāfija. Piedalās vairāk nekā 60 bērnu. Baltkrievu biedrības Pačina, kas mūsu pilsētā organizē šo festivālu, centās Ventspilniekus pēc iespējas tuvāk iepazīstināt ar tautas tradīcijām un kultūru. Apmeklētāju pasākumam netrūka. Mēs esam Baltkrievi, vīrs un es arī daļēji. Vecmāmiņa runā Baltkrievu valodā, arī dzied. Es te esmu nostrādājis jau 50 gadus, bet sakari ar Baltkrieviju nepārtrūkst. Tomēr te ir mana otrā dzimtene. Mums ļoti patīk folklora, arī mūzika, jebkāda, visu pasaules valstu folklora. Mums patīk arī tas, ka tiek rīkoti šādi pasākumi. Mēs gan nedejojam, bet dziesmas gan mums ļoti patīk. Trīs dienas Ventspilī valdīja prieks un Baltkrievijas viesu sirds siltums. Tika demonstrēta arī tradicionālo ugunskura dedzināšana, un katrs apmeklētājs varēja izbaudīt seno svētku maģiju. Garāko vasaras daļu Ventspils muzeja lielajā izstāžu zālē būs aplūkojama savdabīga dizaina izstāde. To, ka ekspozīcija ir interesanta, pierāda arī kūplais apmeklētājs skaits tās atklāšanā. Jau otro reizi mūsu pilsētā savus darbus demonstrē jaunieši, kuri mācās galvaspilsētā. Kopš vakardienas Ventspils muzejā Livonijas ordeņa pilī var aplūkot dizaina izstādi, kura ienes svaigu elpu mums jau ierastajā vidē. Te ir gan ādas dizaina priekšmeti, savdabīga keramika, gan gaismas ķermeņi. Principā mēs esam atbraukuši no Rīgas, no vecākās un lielākās dizaina mākslas vidusskolas, Rīgas dizaina mākslas vidusskola, kas tagad arī ir profesionālās izglītības kompetences centrs. Un te mēs atvedām pēdējos divu gadu mazu daļiņu no kvalifikācijas darbiem, kvalifikācijas darbu projekts un arī drusciņ kursu darbus, kā mēs pēdējā laikā mēdzam darīt. Lieliska dizaina izstāde, kur jaunieši pierāda to, cik dizains var būt tāds jauns un ar tādu jaunu pievilcīgu skatījumu. Šīs skolas audzēkņu darbi Ventspilī izstādīti jau arī agrāk. Jānis Brants stāsta, ka kopš tā laika jauniešu paveiktajā parādījušās jaunas tendences. Pirms 11 gadiem mums bija izstāde pikniks. Toreiz likās, ka baigi labi viss ir, bet tagad ar tādu 11 gadu atkāpi, jākonstatē, tomēr darbi kļūst aizvien profesionālāk. Jauniešiem ļoti liela interese ir arī visu to darīt. Un vēl šoreiz te arī ir varbūt plakāta autors ir šī gada, viņš ir Ventspilnieks, Andris Ozols, kas ir beidzis mūsu reklāmas dizaina programmu. Un arī pagājušā gada darbiņš tur ir viens Gintars Ozola pupa, kas arī Ventspilnieks. Jaunā ekspozīcija atšķiras no tā, ko parasti redzam muzejā, lai gan Livonijas ordeņa pilī regulāri tiek meklēti jauni virzieni gan pasākumiem, gan izstādēm, lai apmeklētāji nezaudētu interesi par šo izstādi. Tomēr nav tā, ka mums šeit nav bijuši dizaina izstādes, mums ir bijusi lieliska sadarbība ar Lietišķās mākslas muzeju, kad bija franču dizaina izstāde, kad bija ceļojošā izstāde, un arī Rīgas Lietišķā skola šeit nav pirmo reizi, šī ir otrā reize, kad viņi pie mums ciemojas, un man liekas, ka spriežot pēc tā, cik kukli ir apmeklēta atklāšana, tā būs izstāde, kas izraisīs interesi iedzīvotājos. Uz Ventspili atceļojusi viena neliela daļa no jauno dizaineru radītā. Pilnā apjomā audzēkņu veikumu var aplūkot Rīgas dizaina mākslas vidusskolas telpās. Savukārt kopš otrdienas Ventspils muzeja mazajā zālē aplūkojumi mūsu pilsētas skolēni roku darinājumi izstādē radīts muzejā. Šim projektam, kurš top sadarbībā ar Ventspils vispār izglītojošo skolu maiturības skolotājiem, jau 7 gadi, un tā sirds un vēseli ir muzeja pedagoģa Ilva Buntika. Skolēni radot šos darbus iedvesmojušies no Aleksandra Vasiļeva kolekcijas izstādes eksotiskās medības, kura arī uz laiku mājvietu bija radusi Ventspils muzejā. Šovakar es no jums atvedos uz tikšanos atkal nākamnedēļ. Sieva Kurzemes televīzija aicina darbā videooperatoru uz pusslodzi. Obligātās prasības kandidātam – pieredze videofilmēšanā, tajā skaitā amatieru pieredze, B kategorijas autovadītāja apliecība un personīgais autotransports, kuru ir gatavs izmantot darbā.
elementāras iemaņas darbā ar datoru, iespēja pilnveidot savus iemaņas darba procesā, darbu iespējams apvienot ar studijām vai citu nodarbošanos. CV lūgums sūtīt uz e-pasta adresi ktv@kurzemestv.lv. Vairāk informācijas zvanot pa tālruni 296 378 61.